grēksūds, bet varbūt arī. Bet tā bija tāda parunāšana, sirma māmuļa. 89 gadi. Un mēs daudz ko kopā izrunājam, daudz ko nožēlojam. Un man bija tāds prieks, ka es caur to, caur šo tikšanos, es sapratu, ka Dievs dara mūsu zemē un ka lūkšanas ir uzklausīts. Un ka tēvu sirdis piegriežas dēliem vai vecāku sirdis bērniem un bērnu sirdis vecākiem, ja? Nu, vecāki parasti tomēr ir gudrāk. Laikam sākums reizēm ir ar tiem vecākiem, ja? Un šī sirmā māmuļa, viņa nav nezin kāda tur šausmīgi svaidītā kristiet, kas visu mūžu kaut ko ir pareizi darījusi. Viņa ļoti daudz nepareizi savā dzīvē darījusi un paldies Dievam, ka šajos 89 gados viņa to saprot. Un ka viņa grib labot, jo viņa saka, man drīz jāiet uz mūžību. Es gribu sakārtoties. Man licies vienmēr ir dzīvē, ka vēl ir laiks, un vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks, bet laiks ir viltīgs. Ja, un paldies Dievam, ja mūsu sirmās māmuļas, un varbūt netiks sirmas, un varbūt vēl krāsotas un visādas, ja, ka mēs lūksim vairāk par saviem bērniem, vairāk domāsim par to valstību, kas būs, nevis kas būtu tagad, ka tas nav tik ļoti svarīgi, kas ir tagad. Mums ir svarīgi, lai šie mūsu bērni nepazaudē ceļu uz to mājvietu, kur mēs ejam. Nav jēgas, ka mēs aiziesim, mums sāpēs sirds, ja mēs redzēsim savu bērnu citur pareizi. Un tas nav tā, nu, lai bērns pats izvēlas. Tā patās, ka viņam māca, ka vakaros jāiet ir mazgāt tur zobi, mazgāties, un no rīta tur ir jāpēd, un mēs ar viņiem cīnāmies par šiem jautājumiem. Bieži vien tāpat ir jāpacīnās par garīgo valstību. Un šī māmaļa saka, viņš saka, cik man ir žēl, ka mans tēvs, kas bija kalpotājs kaut kādā lauku draudzē, ka viņš man tik maz ir pastāstījis par šo tikšanos ar Dievu un vispār par tām lietām, ka es diezgan maz bērnībā to ieņēmu. Un man ir žēl, viņš saka, ka mana māmiņa vispār man garīdzīgi un nestāstīja par Dievu. Un es pat nesaprotu, vai viņa ticē Dievam vai neticē, nevar saprast. Un man ir vēl vairāk žēl, ka es neesmu ieliku savos abos dēlos, ko es varēju varbūt ielikt. Un ka viņiem pa to dzīvi gājas visādi nepārāk labi, pat slikti varbūt. Un visādas lietas ir notikušas. Viņi šodien saka, bet es lūdzu par saviem dēliem. Lai viņi tomēr ieņem šie dēli, jo paši ir pensionāri. Un viņi saka, bet es lūdzu. Un tas ir tik brīnišķīgi, es saku, māmuliņu lūdzat un neapstājieties un nepārstājiet. Kāpēc? Tāpēc, ka mani, es varu pateikt, mani ir izlūgusi mana vecā māte, pat ne mamma, vecā māte man izlūdz. Un es esmu tur, kur viņa man ielika Dievu rokās. Viņa no visas sirds to darīja, jo tas nav tā dzimtā, mēs citām piedarām, mēs nevaram aiziet prom no savām dzimtām. Mēs esam saiknē šīm dzimtām. Un tas tā nav. Un tāpēc ir, ka šie vecāki ir jāgodā. Šīs saknes, nu, tas nav pareizi saraut saknes, ja? No šīm saknēm ir jāmāk paņemt labais. Mēs nevaram teikt gadsimtiem tikai visu laiku atkārt mūsu saknes pagānisms, beigās baznīcas zemēs, to vien tik runājam. Mūsu saknes Latviešu saknes ir Jēzu Kristu. Vismaz 200 gadu atpakaļ viņi tur iegāja kritīgi kārtīgi. Un tas ir mūsu spēks, ka mums nav bijis ābecs. Mūsu ābece bija Bībele, jo kā es uzrakstīju šiem parlamentāriešiem uz Eiropu, ka mums vienkārši citas nebija, lai viņi atcerās to. Mums nebija citas Bībeles. Mēs esam īpaši tauta, mums nav citas himnas. Un lai viņi kā negribētu tur grozīt, viņi neizgrozīs to. Neviens neizgrozīs. Dievs svētī Latviju. Mēs esam īpaši tauta. Un tas ir tik jauka, ka latviešu māmuļas sāk to darīt. Jo viņai ir divi dēli, viņai ir seši mazbērni un astoņi mazbērni. Viņa tā arī teica, es saku, jums bērni ir, viņa man atbild, mana mantība. Vai viņa saka, tā nepareizi pateica, es saku, nē, tas ir tieši pareizi, ko es pateicu. Mana bagātība ir manos bērnos. Ne mājās, ne mašīnās, ne laukos, ne mežos, bet manos bērnos. Pat, ja viņiem nekas nepieder, bet viņi labi cilvēki ir. Es esmu visu izdarījis uz šīs zemes. Pareizi. Pareizi nav teikt, cik viņam kas piederē uz šīs zemes. Viņam piederēja cilvēks sirds. Viņam piederēja labie darbi. Viņam piederēja mīlestība, ko viņš dāvēja citiem. Cik viņam bija tur kaut kas, mēs nezinām. Neko nav rakstījis par to. Bet viņš dāvēja citiem. Viņš ir bagāts uz došanā. Amen, lai mūsu bērni arī tādi ir, lai mēs esam tādi. Viss sācies ir un viss notiek, mīļa. Un mēs nevaram klusēt, nedrīkst klusēt. Un tie es nerunāju tikai par to, ko es runāju pa Esteras grāmatu, par tiem parakstiem, tā ir viena lieta. Bet
Vispār nevar klusēt. Runājiet ar saviem. Redziet, lai nav kādam jūsu bērnam 89 gados jāsaka, cik žēl, ka māte gāja baznīcā un mani nemācīja. Un man, viņa man visu kaut ko lika darīt, bet ne Dieva vārdu iemācīties. Slava Dievam, ka ir šodien tāda atziņa. Un es to jūtu, pilnīgi es jūtu to Malahijas grāmatas pēdējos tos vārdus, ja teikt, ka tēva sirdis tiks piegrieztas dēliem, nu tad vecāku bērniem. Amen, amen. Šī mācīšanās mīlēt, ko mēs īsti mīlam, kāda ir mīlestība. Un pašodien es par to nedaudz gribu parunāt, jo mīlestība vienmēr nes dziedināšana. Mīlestība vienmēr atnes Dievu, jo Dievs ir mīlestība, ja tu tici tam vārdam. Ja tu vispār lasi, ka Dievs ir mīlestība. Ja? A kāds viņš ir? Kāds viņš ir šis Dievs? Tātad, ko es gribu runāt? Šodien ir arī upuru upe, un es runāšu par šo te mīlestību kā upurs. Ja varam teikt, atgriezies mīlestībā. Kā saka Malahī, atgriezies. Kā var atgriezties, šeit ir teikts. Ja? Kā tad var atgriezties? Par Malahijas grāmatu. Pašā pirmā nodaļā viņš saka, šis ir spriedums par Izraēlu. Nu, vai teiksim, mēs esam Izraēlam piepotēts zars, mēs arī esam Izraēls. Es esmu latviets. Latviešu Izraēls vai Izraēļu latviets, es nezinu, kā tagad tev nosaukt, bet tu esi kristies, ja tev kaut kāds sēknešu Izraēlu, par kur runā Bībele. Ko tas kungs runājis? Caur pravieti Malahiju. Es esmu jūs mīlējis, saka tas kungs. Un tad jūs prasāt, kā tad tu esi parādījis pret mums savu mīlestību? Un te viņš runā tālāk. Vai Ēzavs nav Jēkaba brālis, saka tas kungs. Un tomēr es mīlu Jēkabu un ienīstu Ēzavu. Un esmu viņa pakalnāju pārvērtis neauglīgā kailetnē un viņa mantojuma tiesu par tuksnesi šakāļiem. Un kaut arī Ēdoms sacītu, mēs esam postā likti, bet mēs gribam izpostīt to atkal atjaunot. Tad tas kungs Cebots saka tā, ja jūs sāksit celt, tad es jūs celtu atkal sagraušu. Un tai zemē būs saukties par bezdievības zemi. Un tā stautē būs tādai, pret kuru tas kungs dusmo mūžīgi. To jūs redzēsit pašu savam acīm. Un tad jūs teiksiet, tas kungs ir dižens un spēcīgs Izraela robežās un ārpus tās. Šis ir tāds dusmīgs tāds vārds, ja? bet tas ir teikts pirms Kristus. Dievs tomēr apžēlojas, viņš atrada mums šo ceļu, kā atgriezt, viņš ir atvieglinājis šo ceļu mums atpakaļ. Ja? Un tomēr es zinu, ka ar visu to, ka mums ir atvieglināts šis ceļš, mēs esam kristieši un mēs esam pat kalpotāji bieži. Un dažkārt mēs krītam tādās pašās vecās nepareizās lietās, kāds ir bijis šajā te laikā, kad nebija Kristus, kad nebija šis ceļš atpakaļ uz tevu mājām vēl, kam nebija tik vienkārši tur ieiet. Un tas mēģinājums bija caur šiem te likumiem, bet likumus cilvēks tomēr, nu viņš nevarēja piepildīt tā. Viņam nu, nepietika dūšas, nepietika varbūt gribas, varbūt nepietika arī spēka, mēs nevaram pateikt, varbūt pārāk liela tumsa bija apkārt, es nezinu, bet tēvs mums deva dēlu, un viņš tā parādīja savu mīlestību. Un man patika vakar, es biju kādā pasākumā, kristīgā pasākumā bērniem, un tur šis vīrs, kas tur kalpē, viņš teica, nu, vai jūs varētu tagad šodien savu bērnu atdot, tāpēc, ka kaimiņam bērns ir slims, tu varētu viņu nogalināt savu bērnu? Tu nevarētu, vai ne? Iedomājies, kādu mīlestību tam šajā gadījumā šis tēvs var teikt, nu, tas tēvs nemīlēja savu bērnu. Tēvs nemīlēja Kristu. Tēvs mīlēja Kristu un mīlēja mūs. Amen. Un viņam bija šis, Kristus vienkārši bija gatavs iet to ceļu, viņā nebija bailes no tā ceļa, kur tēvs viņa aicina, mums ir bailes. Mums ir bailes. Mēs it kā ticam Dievam tajā pašā laikā, tā kā nē. Un ir, šīs, varbūt šodien es runāšu, tāpēc šodien ir tā, redzat, ka mums retāks rindas, ja? Šodien ir atnākuši tie, kuri patiešām meklē Dievu, kuri patiešām arī Dievs grib atbildēt. Un tāpēc šis vārds varbūt nebūs tāds viegli evangelizējošs, ja? Mīlestība ir nopietna lieta, un mēs bieži vien domājam, ka esam mīlestība, un mēs tomēr nemīlam. Un kas grib zināt, kas ir mīlestība, tad jāatgriežas ir Korintiešiem 13. Nodaļā, un jāpalasa, kas ir mīlestība. Ja? Kā es atkal teikšu, te nav glāsti izriet no šīs mīlestības. Viņa izriet, ja tevī nav mīlestības, tu nevarēsi glāstīt, tu nevarēsi to, bet lai gan ir otrādi.
Var arī cilvēks bez mīlestības, protams, glāsīt. Mēs zinām, ka var glāsus par naudu arī nopikt. Ja? Bet tajā brīdī abi cilvēki zina, ka tā nav mīlestība. Tas vienkārši ir tāda fiziska lieta. Mīlestība ir garīga lieta. Tā nav fiziska lieta. Nevajag to jaukt. Un tikai tad, kad ir kopā šīs lietas, tikai ja no garīgā izriet fiziskais, tad ir pareizi. Tad Kristus ir mums dots, lai mēs atgrieztos atpakaļ pie tēva. Bet tomēr es skatos, tad, ja mēs skatāmies šeit Malahijas grāmatā, šeit var redzēt interesantu lietu. Te ir teikt viena lieta. Tad te bija teikts, kā tad jūs mani krāpjat, te bija teikts. Viņš šeit vēl smagi runā Dievs šeit, ja, caur Malahiju. Jo te viss sāda veida lāsti nāk pār, šo, pār to tautu, ja, jo viņi tā kā, nu, neizrāda šo te godu, neizrāda, tā kā, nu, vispār nepieņem viņu īsti kā tēvu. Un jautājums ir tāds, kas tad ir tēvs, kāpēc viņam būtu jāuzticās? Es domāju, ka mūsu mazie puisīši, mazās meitenītes, viņas uzticās tēvam, vai ne? Iceši kādā mazāki. Kad izaugot tādu patsmitnieku un kaut ko sāk vērtēt, apkārtojas apstākļus, salīdzināt, tad vairs ne, bet tad, kad viņi ir maziņi, tad es zinu, kad, teiksim, bērnu dārzē mazais saka otram, tur sakā uz kaut ko, mans tēts atnāks, un tad tā būs. Vai ne, bet pēc tam, kad paaug lielāks, tad viņš jau ir painteresējies, kāda augumā tam otram tas tēts, un ja tas tēts ir tāds kā Egīls, un tad jāsāk domāt, vai varbūt tomēr tas otrs tēts uzvarēs, jo otram ar tēts atnāks, jā? Tad rodās šaubas kaut kāds, jā? Dievs grib teikt, tu domā par mani, es esmu viss radījis, vai ne? Vai mēs patiešām tā attiecamies pret Dievu, jā? Tātad, man tagad cita bībele līdzi, nu man drusku grūtāk atrast ir. Kurš man palīdzēs ātri? Kurš teica, kā jūs mani krāpjat? 8. Man tagad pirmkārt viņi smalkāk šī bībele nepaņēma. Tātad, 8. Jā. Nu, te varat, es varbūt sāktu no šitā te, no, kura tas iznāk panta? Tad mēs gaidām kunga atnākšanas dienu. Mēs zinām, ka mēs pēdējos laikos dzīvojam. Un, bet teiks, mēs saucam, mēs gribam viņu, bet kas varēs izturēt viņu atnākšanas dienu? Kas varēs pastāvēt, kad viņš ieradīsies? Jo viņš kā zeltkeļa kausētāja juguns un kā veļas mazgātājs sārms, viņš sēdēs un kausēs un dzidrinās sudrabu, viņš šķīstīs Lēvija bērnus un pārkausēs viņus pamazām kā zeltu sudrabu arvien tīrākus. Es gribu teikt tev tā šodien. Uzskat šodien par kausēšanas dienu. Varbūt es tev kaut ko teikšu, kas varbūt nevisai patiks, varbūt tev nāksies kaut ko pārdomāt. Pieņem to kā no tēva, lūdzu. Un izdar vienkārši šīs lietas, jo tad tev vajag to dzīvē droši vien. Un man arī vajag. Un šīs dienas šīs lietas jāpārdomā ir. Tad viņi nesīs tam kungam, tad, kad viņi būs šķīstīti, tīrīti, kāds tad būs cilvēks. Tad viņi nesīs tam kungam ēdamu upuri īstā taisniegumā. Un tam kungam tad labi patiks Jūdas un Jeruzalemes ēdamais upuris, kā senajos laikos priekš ilgiem gadiem. Un tad es nākšu pie jums un jūs tiesāšu, un es nodošu uz vietas savu taisno liecību pret burviem, laulības pārkāpiem, zvērestu lauzēm un tiem, kas izturas varmācīgi un netaisnīgi pret algāģiem, atraitnēm un bāriņiem, kas nomāc ienācējus svešiniekus un manis nebīs, tas saka tas kungs Cebots, jo es esmu tas kungs un es nepārveidojos. Un es jums, Jēkaba bērniem, vēl nebūs būt pagalām. Bet tad viņš mums nosauc tomēr par Jēkaba bērniem, par tiem, kas viņam tomēr patīkam, ja? Viņš mīlē. Jau kopš tēva laikiem jūs ar vien esat novērsušies no maniem, baušļiem. Nu, tas bija tas tā dzimta, ko viņš mīlē gan. Bet ir novērsušies. Un neesat tos ievērojuši. Tad nu atgriezieties atkal pie manis. Un es gribu atgriezties pie jums, saka tas kungs Cebots. Tad jūs atkal sakāt, kā tad mēs lai atgriežamies? Vai ir pareizi, ka cilvēks krāp Dievu, kā jūs mani krāpjat? Jūs tad sakāt, kā tad mēs tevi krāpjam? Ar desmito tiesu un labprātīgiem upuriem. Tādēļ jūs esat nolādēti, ka viss jums krīt no rokām. Un iet jūsu rokās bojā, jo jūs visi esat kopā cits par citu mani. Jo jūs visi cits par citu mani krāpjat.
vienā kopā, tad kopīgi, ja? Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu, pilnā vērtībā manā klētī, tā, lai arī manā mājā būtu barība un pārbaudiet, tad mani šai ziņā saka tas kungs Cebots, vai arī es neatvēršu debesu logus un nelikšu svētībai par tiem, un par tiem pārpilnībā noliet pār jums. Un es pats padzīšu, un es padzīšu jums palīdzētams Rīgo postītāju kukaini no jūsu labības laukiem, lai viņš tos neizposta, un lai koks jūsu vīna dārzā jums nebūtu neauglīgs, saka tas kungs Cebots, lai arī visas tautas jūs daudzinātu par svētlaimīgiem, jo jums pašiem būs lielu labumu un augstas cieņas pilnai zemē būt, saka tas kungs Cebots. Jūs vēršat pret mani nepiekāpīgu valodu, saka tas kungs, un jūs atkal jautājat, ko tad mēs runājam tev pretī. Jo ar to vien, ka jūs sakat, ir velti, ja cilvēks kalpo Dievam, un kāds labums mums ir no tā, ka mēs turam viņa baušļus un bēdu pilni panesam visādas, visdažādākās dzīves grūtības, tā kunga Cebota priekšā. Tad te ir vairākas reizes desmā tiesa pienesumi, tad neusticēšanās tajā, kad patiešām viņš dod visu, tāpēc arī tad nav tās desmās tiesas un pienesumi to atver un nodrošina. Bet nu, mēs nevienmēr tajā tomēr paliekam. Pat ja mēs no sākuma ar lielu kastu, mēs esam gājuši, kaut kāds līmenis ir sasniegts, un es pa šiem 24 gadiem es daudz jūtu itāli, tādi posmi cilvēkam dzīvi. Viņš atkal tā kā piemirstās, viņš atkal paiet nos, tieši tā, ka šeit teikts. Un tāpēc šis vārds ir Bībelē. Un ik pa laikam jāgriez, atgriezies, viņš saka, atgriezies, ka neatnāk tā diena, un tu būsi aplamā stāvoklī. Un tad vēl ir, kad ir šīs runas un šīs domas tevi galvā, tu patiešām ir vērts. Apriš, kam jākalpo? A man pašam sev vienotroši, ja būtu kalpošanas atteikt, es būtu paņemt top 3 darbvietas, pieņemt sev klāt. Bet paši, kam vispār es domāju par to kalpošanu? Kāpēc no citiem jākalpo? Padomēšu. Man vajag, lai mani mīlēt, man neviens neko nav izdarījis. Es vienāk, ka man te labdien nepateic, man te ne tā paskatījies uz manim. Un vēl kaut kas nav tā, vēl kaut kas tā jau nav. Dievs saka, nāc manā namā kā dēls un kalpo. Un neprasa, lai tev tur kaut kas ir nomest. Kurš to izdarīja? Kam tas bija jādara? Paņem un izdara to. Tu esi tēvs. Tu esi pie tēva atnācis. Tu atnāc pie tēva, vai tu nāc, kur tu nāc, kāpēc tu nāc, atķeksēties, a kam to vajag vispār? Tad desmās tiesas un pienesumi. Es par desmām tiesām, nu, man pavadināja uz šo domu un tā pamudināja runāt viena saruna, arī, ko pagājušajā nedēļā man te runāja, es runāju vienu cilvēku, kas jau nav pirmo dienu pie Dievu. Un arī šīs te problēmas ir desmās tiesas cilvēks, man atzīstas un saka, ka ir problēmas. Bet tur vienkārši tu aizver tos logs, tas tā ir viena lieta, ja tu palasīsi par desmām tiesām vēl kā, tas ir bijis senos lēkos, ko Dievs saka, ka viņam patika tas, tad palas, kā tad tur bija. Un te mēs redzam, ka nu, tur nepienesa klibu, tur nepienesa kaut kādu, kā tas mūs nozīmē? Nu, pienesa Dievam tā, ka viņam patika, kāpēc vispār pienesa Dievam šo upuri? Tu atzīsti viņu. Tu vienkārši atzīsti, bet reizē mūs šīs te atzīšana viņa nonivilēja. Zini kā, ka tev neliekas tas svarīgi vairāk. Un tev tas moments tev kaitina. Un tu tā kā domā, bet no tad Dievs neredz, kā man te iet. Bet tu jau neesi mēģinies iekāpt te citā zonā. Tu visu laiku paliesi te vecā, tu saliec peļķē un nekā pārā. No viņas Dievs saka, cieties ārā, pieķeries pie šīs, pieķeries. Un kā pārā, no tad tu nekā pārā, tev bailes ir. Tad ir cilvēki, kas izdomā sava veida, kur likt desmito tiesu. Tas ir ļoti interesanti, viņi paši izdomā. Bet Dievs ir pateicis, tajā vietā, kur ir tavs altārs, izdomā tad, kur ir tavs altārs. Lai gan to nevajadzētu domāt, tev būtu jāzina, nu no tā, no svētā garā, tev būtu tomēr jāzina. Ir dažkārt, ir, ka cilvēkiem tur, kur ir tuvāk, nu ir dažādas iemesli, kāpēc es tā ir, ja? Un otra lieta ir, ka teiksim, vienkārši tajā Dievs pasaka, kur tev jākalpo, tas ir tavs altārs, kur tu kalpo. Un tur jāatnes tam priesterim. Teiksim, jūs nesat man desmito tiesu, es savu desmito tiesu nesu Aleksiem. Kāpēc? Es viņu atzīstu kā virs sevis cilvēku, kāpēc? Es dodu viņa rokās. Es gribu viņa svaidījumu, es viņu gribu saprast. Es gribu, lai tas, ko Dievs runā viņam, lai atnāk līdz manīm. Jo citādi es sēdēšu, es būšu vienu no viņa mācītēm un neko nevarēšu aptvert, ko viņš vispār grib un uz kuriem viņš iet. Kāpēc? Desmitā tiesa ir mīlestības saikne.
Atgriezieties pie manis. Es jūs esmu mīlējis. Atgriežoties pie manis. Kā var atgriezties pie viņa mīlestībā? Interesanti. Ar desno tiesu, ar pienesumiem, nerunāt muļķības, nedomāt tādas muļķības, teiksim, un nerunāt līdz, nu, velti jau tas ir. Un tu domā, tev vispār runas nav, teiksim, ka tev vajag tikt ārā no kaut kādas problēmas. Tu runā par to problēmu, ar tādām, nu, paņēmienas tu mēģini atrast, kas ir vienkārši pasaule, nav nekāda saikne garīguma. Bet tu skaities kristietis. Ir dažādas lietas, kā mēs aizējam projām. Ja, teiksim, ir tādi, nu, man šī māmuļa arī saka, viņa saka, es jau savā dzīvē laikam, nu, nepareizi dzīvoju, viņa saka, es tā patās iedzēru un visu, lai gan kaut kur man sirdsapziņā teicis, tā kā bija kristiet, tā kā nepārāk karsta, tā kā, nu, šā un tā, viņa saka, ja? Bet šodien es to nožēloju. Un es kad klausījos, man nāca atmiņā šis te vārds, ko es esmu lasījusi, un nekad Dāvids ir Salomon, ka viņš tiekas pirms savas, nu, aiziešanas, viņš māca šiem jau pieaugušajiem dēlām, viņš saka, turi šos baustus tuvu sevi pie sirds, jo nav lielākas bagātības. Ja? Un tās patiešām tāds, es esmu, man likās pagājušajā nedēļā tāds, nu, piekdienas tur bija, man likās, nu, ka paši debesis pavērušās, un it kā savu tādu vienkāršu notikumu, nu, un, nu, tāds, garīgs nopietnas lietas atverās, ja? Kad ir, nu, jāiet tajā garīgumā iekšā, tā ir nopietna lieta, jāiet pie tā tēva, jāatgriežas ir mums, viņš jau ir mums parādījis savu mīlestību. Un mēs varam to, mēs varam, bet mums ir baili. Bet mums nav baili runāt pret, nu, tēvu, aprunāt kaut kādas lietas, kā es pagājuši nedēļu piekdienlaiks teicu, runāju, ja, par to, ja, kad es runāju par šo svaidījumu. Tu vari zaudēt svaidījumu kādā veidā. Ne tā, ka tu pat uzreiz uz Dievu runā. Tu var runāt, teiksim, uz kādu no kalpotājiem. Kurnēt, aprunāt, un tu zaudēsi svaidījumu. Kādu? Tu zaudēsi šo spēku, kas varētu būt pie tevis, tavā dzīvē, ko tev vajag. Tāpēc, ka tu nonicini citu. Citam cilvēkam iedot spēku no Dieva. Nu, kā spēku? Tas ir no tā, lai tu kādu. Bet, nu, tas ir dievišķas mīlestības, nu, sauc kā grib, viņš svaidījums to saka. Ja? Un ir dažādas lietas. Es redzēju par šiem gadiem vēl vienu interesantu lietu. Ārēji saka, jā, es visu dodu kungam, bet darbos tas nav redzams. Un interesants lietas ir, kristieši, kas jau tā kā, nu, jau tā kā zina un saprot visu, tiks, man dažkārt apstulbina tādas, nu, lietas, un es neko nevaru, tiks, es nevaru pateikt, tev jādara citādāk, bet man tomēr apstulbina tā lieta, ja cilvēks ir garā, nu, spēcīgs, ja viņš iet garīgi Dievu priekšā, ja viņš saņem no Dieva šos pieskārnes, ja viņš zina, ka Dievs ir ar viņu, teiksim, un kamēr te slavējam, man, teiksim, man ir sviedri tek. Es nedomāju, ka tad karsts ir, ja, bet man sviedri, kāpēc? Dievs pieskarās. Tu var arī aizvērt sev, un viņš tev nevaras pieskarties, tur kā skavandrā būs savā, es pats. Ko gribēšu, to pieņemšu, un ko negribēšu, nepieņemšu. Nepatīk, nepieņemšu, patīk, pieņemšu, vai nu tu visu vārdu pieņemšu. Un tad zobens griezies, un tev būs karsti. Un ir tāds lietas, teiksim, kad it kā jau mēs zinām, ka tu esi, nu kā, tu esi garīgs cilvēks, tu ej garā, tu Dievs tev dod īpašas lietas, viņš tev atvieglo, viņš tev tas gars, kas paceļās tevi, tas, kas ir tevi, viņš tev maina, viņš tev dod savādākas izjūtas, un viss kaut ko, viņš tev dod prieku. Un varbūt ja no sākuma tu to vēl neprot, bet tad vēlāk tu iemācies iegūt prieku kopā ar Dievu. Tad man ir jautājums, kāpēc kristieši mājās ir vīnpudeles? It kā, vakarēdiena. Nu, tas ir labi, tu vakarēdiena tikai. Man tā no sākuma likās, ka tas ir ļoti, nu tā, kas tur nevar vakarēdiena tur vīnu. Var, principā var. Bet jautājums ir, kā tu jūties un kāpēc tu to dari? Svarīgs ir motīvs. Svarīgs ir motīvs. Ir tāda grāmata par vīnu, un vīnu, nu, jo ebrejiski ir šis vārds vīns un vīnoga no viena celma. Un tur ir, nu, no situācijas jāsaprot, kas bija kas. Ja jautājums, vai Jēzus tur uztaisi pārvērt to vīnu, vai viņš tur pats lietoja vīnu, tur tā, nu, tā ir teoloģiski tur strīdi par to, ja? Nu, tur nav teikts, ka viņš lietoja. Citi teica, bija tā un šādi, nav teikts, ka viņš lietoja. Ja? Ko mēs darām? Kāpēc? Kāpēc dzeram? Kāpēc cilvēks dzer? Tad, kad tu iedzer, tu kļūsti citādāks, vai ne? Ko? Nu, pateiksim atklāt. Tu kļūsti citādāks kāds? Nu, tāds atraisītāks, ja? Bet to pašu var iegūt
Vēl vairāk, ja tu slavēsi Dievu, ja tu vairāk būsi slavēšanā, ja tu vairāk nevis vien, nevis trīs dziesmas, kas saka, ka krieviski ar cili nostāv, nu, kad nu beigsies, varēs apsēdēties, ja? Tā nav slavēšana, tu neesi atdevis sev. Tagad tu vajag iekšā tajā, a, kāpēc nevar iet? Vai jautājums, kāpēc nevar iet? Tad pamēģini dabūt nostās, saka, Dievs, kas pa lietu, zini, nomestās saites nost. Kas man sien? Bet tad ir tas moments vakarā, no asins ritēm, ko tik visu neizdomā? Ko tik visu neizdomā? Paši kaut kur dziļi iekšā saprot, ka tas nav ritīgi. Un tāpat ir ar pienesumiem, tāpat tās ir ar šīm ziedojumiem, tāpat ir ar šīm desmitām tiesām. Ir cits izdomā, ka viņš desmito tiesu sūtīs kaut kur prom. Pareizi kā Orens, kas tagad būs šeit trešdien. Kā viņš, vispār viņam ir šis ieraksts, ir kaut kur bieraksts, es redzēju video viņam ir, labi, ka viņš ir palicies, ka viņš teica, viņš tiek nevajag sūtīt lāstu uz man un nevajag pašiem sev nolādēt. Kādā veidā? Tad, kad tu izdomā, kur tu gribi desmito tiesu likt, ja? Tev ir doma kāda, ja? Tad faktiski tu, tam, kam tu viņu dod, tu nenesi svētību. Viņš tiek, nesūtiet man desmitās tiesas. Es negribu lāstu, man nevajag lāstu. Ja jūs gribat, jūs varat atsūtīt kaut kādu ziedojumu. Jums ir katram jābūt savai draudzē, savām priestēm, savam altāri, un tam arī jādod. Jo tur runā Dievs ar tevi, kādu jēgu tev sūtīt. Ja? Tās ir nopietnas lietas. Bieži vien, ka kristieši kaut kādu laiku pieaug, viņi kaut kā pārāk familiāri ar tēvu paliek. Tāpat tās, ka, teiksim, ir, kad ar mācietēm pārāk familiāri kāds paliek, pārāk familiāri. Vairs nejūt robežu to, ja? Kur, un tad vairs nedzird Dievs ar mācītāju. Ja? Ar mani Martā reizēm ir, kad cilvēks vairs nesaprot, kad runā Dievs ar mani, kad es esmu vienkārši Ines. Bet tas ir jānoķer. Un šīs ir tādas lietas, ka Dievs saka, viņš, šis ir pēdējais laiks, Dievs saka veidot, ka mums viņš veido tos pēdējos soļus, un mums ir jāatgriežas atpakaļ, kā pienesiet desmitās tiesas un ziedojumus. Nu, no patiesā tādā, nu, patiesā tā kā pie tēva, kā pie Dieva, kāpēc desmitā tiesa nav tavējā. Te, kad mēs lasīt, tā nav tavējā, desmitā tiesa vispār tev nepieder. Tu saņem kaut ko rokās, kas nav tavs, atdod viņam. Tā patās, ka tev ir talanti, tev ir dzīve, bet ir no tavs dzīves kaut kāds laiks, kaut kāds moments, kaut kādi laiks posms, kaut kādas dienas, kaut kādas stundas, kas nav tavējās. Tās nav tavējās, tās ir Dievam domāts. Un kad tu viņam atdos, tu pats labi jutīsies, tu pats būsi pasargāts, tev pašam būs vieglums. Bet mums ir bailes ieiet tajā, mums ir prāta cietumi. Mēs nevaram tajā iet, tāpēc, ka nevaram pārkāpt pār. Mēs paši izdomam, mēs pārāk daudz paši sākam veidot savu budžetu tik tālu, ka Dievam tur vairāk nav vietas. Kādu kukainu viņš padzīs, ka tu vispār viņu nelaiķi tur iekšā? Kukainu pilns ar Dieva nav. Un tad mēs sākam ziedot mazāk. Un tad tu kādreiz pavērtē, cik tu kaut kur veiklā kaut kādu muļķību nopērts, kaut kādu stulbu, ko tev nevajag. Mēs bieži pērkam to, ko mums nevajag. Un bieži izmetam ārā, ko mums nevajag. Mūsu šmucpāņi pilni ir daudz ko. Un mēs neesam uzietoši Dievam. Un tad tas kukainis darbojās. Dievs saka, es palīdzēšu tev padzīt. Bet atgriezies pie manis. Un interesanti, ka viena no šīm attīšanās lietām ir desmitās tiesas un pienesumi. Patiesi. Es tev nerunāju tāpēc, ka, teiksim, vajadzētu, es tagad vienam cilvēkam teicu par šo desmito tiesu, nu, paceļās jautājumu kaut kādu, acīm redzot, ir tāds laiks, tad jārunā. Un es vienam cilvēkam teicu, zini, no tavas desmitās tiesas, kas sastāv, varbūt, tur knapi, tur 20 eiro, nu, teiksim, šī draudze neko tur nevar neīpaši, tur daudz no tiem izdevumiem, ja tu domā, ka tu ar to izdevumu sēdzi. Tu neko tur daudz nevar nostikt, 20 eiro, tas smieklīgi vispār. Dievs, tāpat kā Dāvidam viņš teica, viņš saka, es celšu savu namu, ne tu, es celšu savu namu. Un viņš pats, ir lietas, ka viņš pats nodrošinās šīs lietas unikālā veidā. Varbūt caur cilvēkiem, bet ne tā, kā tu domā, ka tu cel tagad. Ja tu domā, ka tu cel, tad es varu pateikt, ka Dāvidam, nedomā, ka tu cel, Dievs cel savu namu. Un kam viņš cel namu? Cilvēkiem. Viņam vajag vietu, kur cilvēki atnāk, tāpēc mēs citam mums ir jākalpo. Ir momenti, kur mēs nespējam otram kalpot, tad tas nav Dieva nams vairāk. Tu pastur jūties augsti, un citiem arī, mums tagad ir augsti, ja? Man ir karsti, nāc parunā. Nu, nāk siltums bišķi, ne? Atgriezieties, Dievs saka, atgriezies mīlestībā. Ko nozīmē mīlēt, es tagad neiztirzāšu vairāk, ja? Bet es gribu atvērt Jāņa evaņģeļa 21. nodaļu. Mēs varam teikt, nu, varbūt tas ir kaut kā citādāk, jā, varbūt kaut kā citādāk, tad šeit iet runa desmitās tiesas un
par desmitām tiesām Malahijas grāmatā gāja, vēl esmu nedaudz no šejies. Tad šeit runa ir par desmitām tiesām un pienesumiem, un šeit ir arī, ka viņš ir, lai manā namā pietiktos, ja? Manā namā, viņa namā pietiktos. Viņš ir paredzējis, ka uz šo zemi priekš viņa namā atnāks caur ko? Caur viņa bērniem, dēliem un meitām. Viņš bija paredzējis, ka uz šo zemi atnāks dzīvība, dziedināšana, taisnība un atbrīvošana atnāks caur viņa dēlu. Un šis dēls atnāca un atnesa to. Kas tas bija? Tas bija viņa gars, viņa svētais gars, viņa sāpes, viņa ciešanas, viņš atnesa uz šejien. Un caur to dēls ir mīlējis mūs. Tēvs mūs ir mīlējis caur to, ka viņš atdeva savu mīļāko. Nav tiesa, ka tu obligāti dod mīļākais, bet tev jādod izmast tas, kas vispār nav tavs. Un upuris, tas ir upuris. Un ar upuri parāda mīlestību. Ar upuri parāda mīlestību. Tas ir laiks, tas ir tas, ka tu savas dāvanas atdod kaut kāds, kas tev ir kaut kādi talanti. Tu atdod kam? Citiem cilvēkiem, avīm. Viņa namā, avīm. Avīm. Viena lieta, ka tad ir tev ir jābeidz runāt par to, ka velti kaut kas ir, par velti kalpot. Ja tev tāds domas nāk prātā, apturi viņas. Tās ir no vēlna. Tāpat tās, ka es tev teikšu, kā teica Orens savā dievkalpojumā, es tur klausījos par svaidījiem, ka viņš teica, ja tev mute verās vaļā aprunāt savus līderus, savus kalpotājus, vadītājus, ja tev verās mute vaļā aprunāt, viņus kurnēt un stenēt, tad apklusini sevi, jo tas ir no vēlna. Apklusini pats sev. Ja? Un tāpat tā ir atgriešanās mīlestībā. Tas nav teikts, ka mēs nekļūdamies. Un Dievs zina, ka mēs kļūdamies. Tāpēc viņš mums ir devis šo iespēju atgriezties vienmēr. Un nevajag apstāties pie tā, nu es esmu tas sliktais bērns, nu lai tad tā ir. Nē, Dievs saka, atgriezies. Nevajag tur palikt un stāvēt. Ej ārā no turienes. Tu vari iziet no turienes ārā un kļūt savādāks. Jo es gribu padzīt, viņš saka to kukēnu, es gribu atvērt tos logus virs tevis, es gribu atvērt šos svētības logus, lai nolīst svētību par mums, bet viņš nevar atvērt, tāpēc kā atslēgs ir mūsu rokās, un kas ir atslēgts desmitā tiesa un pienesuma. Un jo mēs nezinām, cik plaši viņš ir atvērt, un cik tas ir, viņš zina šos, viņš varbūt maina šīs atslēgas kādā veidā, mums mainās šīs desmitās tiesas, viņš iet uz augšu, lielāka atslēga paliek, ar vien lielāku viņu palikt. Viņš grib iedot no lielākām durvīm tev atslēgas, bet mums ir bailes no tā. Dāvids bija brīnišķīgs, viņš bija vīrs, ko Dievs mīlēja. Viņš mīlēja Dievu un Dievs mīlēja viņu. Divam bija labpatika pret viņu, ka mēs lasām. Bet Dāvidam bija īpašības kāds, viņš kļūdījās, viņš aplam izdarīja. Un ja mēs zinām arī, kad viņš nogalināja šīs te sievietes, ka viņš mīlēja šo te vīru virsnieku, viņa virsnieku, labu virsnieku. Kad viņš panāca to tomēr, jā? Viņš cienīja savu mācītāju. Viņa bija mācītāja sauca Nātans, man liekas, nē, kaut ko tam līdzīgi, ja? Kā bija? Kaut kā uz N burta, ja? Un viņš ļāvās, tas šis te mācītājs atnāca un viņam pateica vārdus no Dieva. Viņam bija pazemīgs gars. Un viņš noklausījies un viņš no sākuma uz iestīgu nevarētu pieņemt, viņam tur minu tur piemēru par Jēriņu, par tur vīru, kur nogalināja šo mīļo Jēriņu, tur pusdienās uztājas, un tad tas bija pareizi, un Dāvids tur ir dusmīgs, jā, tas viņš nebija pareizi, un uzreiz mācīties saka, bet tas bija par tevi, tu esi tas nejaukais vīrs, tu esi tas netaisnīgais vīrs, ja? Un viņš pieņēma, viņš nožēla, viņš atgriezās, viņš nesa upurus, viņš saprata, viņš pieņēma šo dieva to, šo te runu, un viņš mainījās. Tur bija tā Dāvida šis labais raksturs tādā ziņā, ka viņš ļāvās mainīties. Viņa bija momentis ar viņa dzīvē, kad viņš teica, kā tad tā, es dzīvoju, kungs, kā tā ir, es dzīvoju ciedru koka, veidotā pilītu, tas bija dārgākais koks, un tavs nams stāv nolaists. Kā tā? Viņa sāp sirds par to. Ja? Tāds gars bija Dāvidam. Viņš ir patiesi pielūdzējis. Viņš visu laiku domāja tāpatās, kā viņš maziņš būdams, domāja par šīm avīm. Tām, kurām viņam likās vispār, ka tu palasi par Dāvidu, liekas, ka viņš tikai aizmirsts ir bijis, ne? Mazais rižī puika, rižiem matiņiem, atstāts ganos kaut kur, viņam pašam jātiek galā ar lauvām, ar lāčiem. Un ko viņš arī ņem, viņš, viņam nenāca palīgā brāļi, bija kaut kur projām, visu viņu uzskatīt par neko. Viņš vairāk nevar kaut kāds tur muļķi savas, tur kaut kāds daitas tur ganīt.
Bet viņam nācās tur daudz ko cīnīties, jo viņš ļoti nopietni uzņēma šo te atbildību. Viņš paņēma atbildību pa īstam. Varbūt tu domā, ka vispār viņi tur noplēsīs ar visām tām avīm kopā, noplēsīs viņi tās laugas. Bet viņš paņēma, viņš sauc palīgā Dievu, viņš uzvarēja. Un tad, kad viņš nosnāca Goliātu priekšā, viņš domāja, jā, redz kāds viens tur tāds palielas lādes ar bruņām apkāries. Jā, tad kurā vietā viņam var trāpīt ar akmeni. Un kad ņēma tā trāpīja, viņš zināja, ka viņš nekad nav uzvarējis pats. Viņš nepieņēma šo uzvaru sev. Viņš zināja, ka caur viņu Dievs ir darījis lietas. Un viņš baidījās to pazaudēt. Un bija reiz, ka viņš pagāja projā, bet var griezties atpakaļ. Tad, ja mēs skatāmies Jāņa evaņģēlija 21. nodaļu. Tur ir teikts. Tur ir tikšanās Pēteris un Jēzus. Un Jēzus jautā, vai tu mani mīli? Zini to vietu, ja? Es vēl neesmu atvērusi. Un viņš jautā, vai tu mani mīli? Un Pēteris saka, kā tad Jēzus? Nezinu, ka viņš mīli, viņš staigā viņam blakām un viss. Bet var staigāt blakām Jēzumu un nemīlēt. Var staigāt blakām un nedesnāsties, un var staigāt blakām un nepienest īpašos ziedojumus, var staigāt blakām un teikt, vēl ir kalpot, staigāt blakām un tomēr nekalpot. Un kurnēt, viss kaut ko var darīt blakām. Bet viņš saka Pēterim. Tātad šeit, kurš ir? Tad 15. pāns, kad viņa azāda bija turējuši, Jēzus saka Sīmanim Pēterim, Sīmani Jāņadās, vai tu mani mīli vairāk nekā šie? Tas viņam saka, tiešām, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Un viņš saka tam, gani manus jērus. Vēl otru reizi viņš tam saka, Sīmani Jāņadās, vai tu mīli, mani mīli? Tas viņam saka, tiešām, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Bet, nu, Jēzus atbild, gani manas avis. Ko nozīmē ganīt? Tas ir darbs. Tu ņemies ar viņām. Trešo reizi viņš tam saka, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēteris noskumis, ka viņš trešo reizi viņam sacīja, vai tu mani mīli? Un sacīja viņam, kungs, tu zini visas lietas, tu zini, ka es tevi mīlu. Bet Jēzus saka, gani manas avis. Patiesi, patiesi, es tev saku, jauns būdams tu jozies, tu pats jozies un gāji, kur tu gribēji, kad tu būsi vecs, tu izstiepsies savas rokas, un cits tevi jozīs un vedīs tur, kur tu negribi. Bet vislabākā izvēle ir, ej tur, kur Dievs grib. Un dar to, ko Dievs grib. Es to atbildēšu. A Dievs grib, lai mēs citam kalpot, lai mēs citu mīlētu, lai mēs viņu mīlētu. Un šī mīlestība parādās desmitās tiesās, un tas ir rakstīts Dieva vārdā, īpašos pienesumos. Šī mīlestība, tas ir, ko tas nozīmē? Tu atver logus, kāpēc? Lai tiktos ar tēvu, un tu grib to darīt, un tu dziedi dziesmas, un tu slavē viņu, tu zini, ka tajā slavas vidu atnāk viņš. Es gribu tikties ar tevi, es kā bērns, ja tu nevar šeit kādreiz mājās uzliec mūziku. Bet vislabāk tu var nākt šeit, atnāc ārtāk, sēdi un lūdz jau. Saka, svētais, es gribu tikties ar tevi, es gribu tikties, es gribu šo pārdabisko tikšanos, es gribu tikties, es gribu tev pieskarties. Un, kad tu būsi kā bērns šajās gaidās, tu tiksies ar viņu. Un tu nevienam nevarēsi pastāstīt, kā īsti tas ir, bet tu zinās, ka tu būsi ticies. Tas ir tā, ka tu būsi garā ticies. Bet lai tas, daudz lietas ir tādas, kas aizver tev šo cietu. Tāpēc, kad nu, tu vienkārši negribi vispār paklausīt, un Dievs neuzbāzīsies tev ar savu mīlestību. Kādā veidā? Ne, viņš ir visiem savu mīlestību atdevis. Bet viņš ar vāru tev nespiedīs viņu pieņemt. Jā, pieņemt tev pašam ir. Un es gribu teikt tev, Dievs ar šodien saka, tu mīli mani. Viņš saka, nu tad dar to, kas Malahijas grāmatā ir teikts, ar mīļprātu. Nevis tāpēc, kad Inese to saka, nevis tāpēc, ka kāds mācīties vēl to runā, bet tāpēc, ka tu gribi atvērt debes logus, tāpēc, ka tu gribi būt dziedināts, tāpēc, ka tu negribi apturēt šo Dieva, šo te iespēju palīdzēt tev padzīt no tavas dzīves kaut kāds tārpus, kukaiņus, vienalga sauc, kā grib, kaut kādas slimības, kaut kādas lietas. Tas viss aizvarās, lai patiesa mīlestība sastopās ar tevi. Bet mīlestība ir dot. Mīlestība ir dot. Un šis upurs, tāpēc Dievs parādies, es jūs mīlējis, dodams savu dēlu. Un es, kā tu parādīsi? Kā tu man mīli? Atdod izmaz to, kas nav tavs. Jo desmitā tiesa nav mūsējā, saprotiet? Desmitā tiesa nepieder mums.
Dievs ir iedevis, uzticējies mums, un ar to viņš tā kā pārbauda, cik tu patiešām tici, kad es esmu, cik tu patiešām tici, ka es varu palīdzēt, vai tas ir tikai tavā prātā, vai arī sirdī. Dievs grib kaut kur tālāk mūs aicināt, bet es zinu, ka ir momenti, ka kristiešu dzīves, tas nenozīmē, cik gadus viņš ir pie Kristus. Viņš var daudz gadus būt vispār neiesaistīties altāra dzīvē aktīvi. Paturēt savus dāvanas sev, savam biznesam, savām lietām, tikai sev. Tāds mazs riņķīts apkārt. Bet tu esi ķēniņa bērns. Un ķēniņi dzīvo. Ķēnišķa cilvēks. Ko tu uzīmē? Viņi dzīvo citiem cilvēkiem. Jā, viņi domā par citiem, ne tikai par savu mazo. Un tad, kā ar ķēniņiem? Kā ar Anglijas karalienē? Par viņu padomāt, ka citi cilvēki, ja? Kā tie, kas kalpo, vai ne? Viņi kalpo tautai, kas ir ārpus viņu pagalma un galma, ja? Un galms rūpējās par viņiem, un tauta rūpējās par viņiem. Interesanti. Pārējais padomāt, tu esi ķēniņš. Tas ir interesanti padomāt, kā tas ir. Nebaidies kļūt ķēniņš. Nebaidies tās atslēgām taisīt vaļā šo debesu jumu. Nebaidies to darīt. Mhm. Jo tas ir mums domāts. Šis desmās tiesas ir priekš mums. Dievs nav tik dusmīgs vairs kā toreiz. Viņš ir devis savu dēlu. Un mēs visu laiku varam nožēlot. Mēs varam iet atpateikt, Kristu, dar mani drošāku. Es gribu ieiet, es gribu patiešām, lai tēvs ar savu roku padzen šos kukaņus. Es gribu, lai ir vaļā šīs lietas. Es negribu pats izdomāt. Jo cilvēkam gribas pašam izdomāt. Nevajag tik sarežģīt. Paņem Dievu vārdu un izdara, kā tu rakstīsi. Nevajag sarežģīt tas lietas. Ja? Mēs sarežģījām daudz bieži vien. Jo tas mums nepatīk, un šitam mēs nedosim, jā, tā ir tavs, jā, tās ir tavs lietas, bet ir lietas, kas nav tavs, un tām ir kaut kas noteikti savādāk. Un to nevajag jaukt. Tad būs labi. Es atkal tev nevaru neko, es varu tikai ieteikt, es varu šodien runāt, kam ir ausis, tas dzird, un Dievs grib šodien tev teikt, esi drosmīgāks. Esi drosmīgs, tev dušas nav, bet ie iekšā, un tur es būšu, ārpusē es nebūšu, es būšu iekšā tajā. Tev būs jāpārstiet, jāpāriet pār kaut kādam slieksnem, kur tev ir baila. Bet Dievs grib, lai tu būtu drosmīgs, meita un dēls. Lai tu pārliktu pār tam un ieiet, viņš saka, ir robeža viena, kur es apgādāšu jūs, bet jums līdz turienē jāaiziet ar to, ko es esmu devis jūsu rokās, ir kaut kas, ir bagātības, kas ir jūsu rokās, jūsu dzīvē, ir, kas ir jūsu rokās. Ar to kaut vai atnāciet pie manis, ja tu nevar atdot savējo vēl. Ir lietas, kas ir viņējās mūsu dzīvē, atdot to viņam atpakaļ, nepatur sev. Un tu vari vēl dot klāt. Es lasīju kaut kur, kad ir kaut kādi kristieši pieņēmuši lēmumu, ka viņi grib dzīvot no desmitām tiesām paši un pārējos deviņas nedot. Un beigās viņu dzīvē patiešām tas notiek. Viņi kļūst bagāti cilvēki, viņi 90% sadod no 10% dzīvo, bet tie 10% ir tik lieli, ka viņiem pietiek oj, viņiem un viņiem bērniem un bērniem. Interesanti, ja? Padomā par to. Tā ir bagāta ķēniša cilvēka domāšana, ka viņš grib ieiet savādākā, nu, tajā versijā, nekā viņš visu laiku pastur knapinās, ja? Jā, ir pareizi lietas, kas ir kaut kā jāsadala, jāmāk arī sadala savu budžetu, es nesaku par to. Bet ir lietas jāpadomā pirmām kārtām, kas man ir svešs iekš mana budžeta, kas man ir iedots kā kredītā, man jādod atpakaļ tas ir. Par to vajag padomāt. Un tās ir lietas, ko mēs bieži nedomājam, mūsu bailes, mūsu dzīves situācijas aptur to, bet Dievs saka, es gribu atvērt logus. Vai tu mani mīli, šodien saka Kristus. Atgriezies atpakaļ. Vai tu mani mīli? Un daudz lietas ir tādas, ko mēs sakam, ko saistur, kāpēc nenotiek? Dievs nav vairāk sūtījis nekāds lāsus, neko tās ir muļķības. Nē, viņš tak mīl. Viņš viss ir izdarījis, jo Dievs, ja es patiesi visu piepildīju. Bet ir lietas, ka mēs paši neņemam un mēs neļaujam šiem logiem atvērties. Ir schēma, kā tam jānotiek. Ir jāatver logi. Mēs nedaram to. Kā var ienākt svaigs gaiss iekšā, ja tev nav logi, vaļā, pasaktu man. Tas, ka desinās tiesas un šī īpašie pienesumi, viņa vienkārši nodrošina tavu, to esošo stāvokli nodrošina, apsargā, lai kukainis neapēd. Un lai logi būtu vaļā. Bet ja tu vēl gribi, tu vēl var iesēt, un tad izaugs vēl vairāk. Un tas ir tie kaut kādi pienesumi, kaut kādi īpaši lietas. Ja? Tagad trešdien būs Orens šeit. Mācieties Orens no Jeruzalemes.
Es gribētu, lai tu viņu nu, neidealizējā. Viņš ir vīrs, kas piepilda Dieva gribu. Un tāpēc caur viņu izlīs Dieva spēks. Tāpēc aicina šurp cilvēks, kristiešus, nekristiešus, vienalga kā. Aicina saka, lai nāk šurp, kad Dievs izliesies. Un patiešām ir bijuši arī daudz dažādas dziedināšanas ar viņu. Un tā vai ne? Un es tev ieteiktu, ja tu gribi atgriezties atpakaļ šais pareizais stāvoklis, un tev nav dūšas atnest tā kā, nu tā kā, to kaut kādu pienesumu vienkārši tāpatās, tad līdz trešdienai saņem dūšu un sagatavo kaut kādu ziedojumu. Nu nevis tā, kaut kādu. Saprot, ja? Atgriešanās ziedojumu. Atslēgu sagatavo. Viņš ir vīrs no Jeruzālēmas, un tā naudiņa, ko ziedos, aizies uz Jeruzālēmu. Palīdz Dievam celt tur lūkšanu namu. Ja? Un šodien arī, šodien atslēdz pats sevi. Saprot, atslēgs ir tavā rokā. Atslēdz pats sevi. Atslēdz pats sevi. Iemācies mīlēt sevi, mīlēt Dievu. Un tev būs, ja tu būs pieskāries mīlestībai, tev būs šis attiecības ar viņu, tad tev būs vieglāk mīlēt arī pārējoši uz šīs zemes. Tas nav viegli. Mums nav viegli vienam otru mīlēt. Jo mēs esam piedzimuši šo egoistisko dabu. Tas ir tas grēks. Tas ir tas grēks. Un tāpēc mēs darām sāpes citam. Bet tur tajās mājās, tēva mājās, debesīs, tur nevarēs iekšā tikt cilvēks, kas paliks egoistisks sevī. Jo tur vienkārši tādu nebūs. Tā valsts nav domāt egoistiem. Tur nebūs ne dzenātāju, ne kas tur motivētāju, kas pierunās, atgriezies, tur būs tie, kas būs kļuvuši par tādiem, kas normāli tādā valstī var dzīvot. Un viss. Un tie, kur nevarēs tur dzīvot, kad gribēs iet iekšā tur savādāk, nevajag to viltību tādu atstāt. Tā, tur nebūs tā. Saprot man, paksumiet. Tāpēc tu nav sāpju, rakstīts ir, ja? Un asaru, kāpēc? Tāpēc, ka nav egoisma. Mēs sava labuma pēc nedaram pār cita, vai nepieprasam no cita kaut ko. Ja? Tur būs tā, mums būs jāpiet, tāpēc es runāju, saku, kā, mums būs jādzīvo kopā. Mācamies dzīvot šeit jau, vai ne? Tāpēc paņem savu desno tiesu un paņem savu īpašo ziedojumu. Padomā šodien, tagad savā sirdī, es ticu, ka svētais gars tev runāja, tu kaut ko pārdomāji, tu varbūt tu pat kaut kāds vārds nedzirdēji, ko es tad runāju. Bija kaut kāds moments, kad tu apstājies un domāji par sevi, tas ir normāli. Tas ir normāli, ka tu gāji savā dzīvē iekšā un skatījies, kas un kā, un ka tu gribēji apņemties būt drosmīgāks. Dievs grib tavā dzīvē kaut ko darīt. Un nevajag domāt, teiksim, kad es saku, nu, tur, nu, ir, kad mēs gribam kaut kā būt ļoti labi, kaut kā dārēji saviem kaut kādiem draugiem, paziņām, bērniem vai kaut kam. Dažkārt ir tā, ka tur būtu bērnam iedosi mazāku naudu, rokas naudu, kaut kā dāvanu vai ko, bet tu būs noziedojis par viņu. Lai viņš būtu atraisītāks, lai viņš iet iekšā tajā debesā, lai viņš nepazust, lai viņš būtu tā kunga mācīts un liels būtu viņa miers. Un tava, tur tie kaut kāda nauda, kaut kādas lietas neizdarīt, neiedos viņam mieru, neiedos. Bet ziedojums var atvērt debesu visu viņu, tas ir interesanti. Un tās ir tavas attiecības ar Dievu. Tu runā ar Dievu par savām lietām, par kaut kādām problēmām. Es nesu ziedojumus par saviem dēliem, par savu meitu, par vīru, par visādām lietām. Reizēm likās, ka galīgi tur nekas nestrādā un likās, tā kā man gan arī jāsaka, nu vēl tik gandrīz tas ir. Man bija ar to jācienās arī ar šīm domām, man bija jācienās, lai paliktu tajā stāvā, kad es nesu atkal. Es teicu, nē, vēlns, es tev neļaušu sev apturēt šāds, es nesīšu vienalga. Ja? Un man arī bijis konferencēs, tāpat vienkārši dievnamos, man ir bijis vienkārši, ka man Dievs runā pilnīgi svešām mācītājām iedot kaut ko, kāpēc, teiksim, es nezināju, es jums stāstīju, kad mazais Pēters dzimba, ļoti interesanta lieta. Es biju Liepājā, es to mācītāju vispār pirmo reizi satieku. Un izrādās, ka tieši tajā momentā, kad man bija pamudinājums viņam iedot ziedojumu, viņš vispār apjuka galīgi, tāpēc, ka man Dievs runāja. Un es ieraudzu, es zināju, ka viņam man jādod. Tu biji vairāk mācīt, es zināju, ka viņam man jādod. Un iznādās pēc pulstiņa laika, ka tieši tajā laikā tur bija bijis Kevī, tā kā nevarēja tur tās dzemdības, tur kaut kā tur tā kā īsti negāja. Tajā momentā faktiski viņi ir piedzemdēji. Upurs atver debesis, saprot, upurs ir zobens. Es gribu, tu to saproti priekš sevis, nebija tāpēc, ka kaut kam vai kaut kādu naudu. Tev nav jādomā par to, ka tev vajag naudu, saprot, aizmirsti to.
Domā par savām attiecībām, domā par savu dzīvi, domā par to, ka tu cīnies, ka tu ej, un tev ir rokās kaut kas iedos no Dieva. Protams, kad īstais zobens ir šis, bez tā nekas nav. Amen. Kungs, mēs tev pateicamies par to, ka tu mums esi kaut ko devis. Kungs, mēs tev pateicamies, ka mēs elpojam. Mēs tev pateicamies, Kungs, ka mēs dzīvojam. Mēs tev pateicamies, Kungs, ka mēs varam dzirdēt to vārdu, ka tu mums esi pieaicinājis un ka tu runā uz mums. Kungs, un mēs šodien, Kungs, mēs cenšamies pazemībā pieņemt šo vārdu par desmām tiesām un pienesumiem, par šo mīlestības atgriešanās ceļu, par šo upura ceļu. Mēs tev pateicamies tāds, ka tu mums parādi. Kungs, kādu upuri mēs varam nest? Tas varbūt nav dēls, tā nav meita, bet tas ir kaut kas no mums, kas ir dots mums no Tevis, Kungs. Mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, Svētais Gars, palīdz mums katram saprast, katram vienam, cik mūsos, cik pie mums, mūsu namos ir Tava manta, cik pie mums ir kaut kas tāds, kas nav mūsu un ko Tu gribi, lai mēs atdodam. Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, māci mūs kalpot citiem. Kungs, palīdz, lai Tavs Gars mums palīdz apturēt šīs muļķīgās domas, kad vēl ir kalpot, kad vēl ir kaut ko darīt. Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, palīdz apturēt šīs domas. Palīdz mums, Kungs, Jēzus Kristus vārdā, neaprunāt un nekurnēt un pret kaut kādiem kalpotiem, kas ir no Tevis nolikt virs mums. Jēzus vārdā, lai mēs neapturētu Tavu svaidījumu, lai mēs neapturētu spēku, kas nāk no debesīm. Kungs, jo mēs gribam dziedināšanu, mēs gribam uzvaru savā dzīvē. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu atklāji mūsu savus noslēpumu dziļumus. Savus dziļumus Tu mums atklāji, mēs Tev pateicamies, mēs šodien pieņemam to. Un mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu jau modini augšā Latviju zemi, ka man, ka šeit zemē vajadzēs šos kalpotājus. Kungs, un mēs šodien sakām, še, Kungs, te es esmu, izmanto mani, Kungs, šīs zemes glābšanai, izmanto mani, Kungs, pie tiem cilvēkiem, kam jāglābis Jēzus vārdā. Kungs, lai Jēzus Kristus vārdā atkāpjas no maniem šis egoistiskais gars, kas liek domāt tikai par sevi, par savu dzīvi, par savu ģimeni, par savu lecku, par savu mašīnu, par savu māju. Jēzus vārdā, Kungs, lai viss tas, kas man ir, sāk kalpot Tev, Kungs, lai man nav baiļu. Jēzus Kristus vārdā es salaužu Jēzus vārdā, visu šo nepatiku kaut kāds pret cilvēkiem, pret kas atnāk, varētu atnākt manā namā, pret tiem, kam būtu jāiet Jēzus vārdā, lai nogrīt šī nepatika Jēzus vārdā, jo es zinu, ka tas nav no Tevis. Un es šodien noģerbu nost, es džerbu nost Jēzus vārdā, visu šīs nepatikas Jēzus vārdā, es negribu, Kungs, domāt to, kas nav no Tevis. Jēzus vārdā, lai mans prāts, lai mana dvēsele, Kungs, netiktu šo tārpu sēsta. Jēzus vārdā, šodien padzenu šo tārpu no savas smadzenēm, no savām domām, no savas sirds. Jēzus vārdā, es padaru šīs miesīgās domas Jēzus vārdā, jo tu ikvienu mīli, Kungs, iemāci mani mīlēt ikvienu, iemāci man, Kungs, lai tu vari iziet caur manis pie citiem, lai tu vari, Kungs, savu mīlestību parādīt pie citiem caur mani. Jēzus vārdā, Kungs, māci mani mīlēt Jēzus vārdā, māci man pienest šos īpašos ziedojumus, Kungs, lai es zinu, cik man ir jāpienest Tev, Kungs, lai šīs durvis būtu vaļā, lai šie logi būtu vaļā, lai Tava svētība izlīst par mani vairāk nekā varbūt es spēju iedomāties. Kungs, es gribu, lai Tu dzirdi manas domas, manas lūkšanas, es gribu, lai Tu redzi manus bērnus caur atvērtiem logiem, es gribu, lai Tu pasargā, lai Tava roka pasargā. Mūs. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, Kungs, lai mēs šeit ceļā, kamēr mēs ejam pie Tevis, lai mēs neaizmirstam to, kas bija sākumā, Kungs, ka mēs neaizmirstam, lai mēs griežamies atpakaļ, Kungs, mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka Tu parādīji savā vārdā, Kungs, ko nozīmē mīlēt, ko nozīmē parādīt Jēzum, ka mēs viņu mīlam, gāni manas avis, gāni manus žērus, gāni manus ļaudis, es Tev pateicos, Tēvs, es Tev slavēju par to, ka Tu to raksti, ka Tu to runā, ka tas ir palicis šodien līdz mūsu dienām, ka Tu šodien to runā. Jēzus vārdā, Kungs, mēs griežamies atpakaļ, Kungs, šodien. Mēs paņemam šodien rokās savas pienesumus, savas desmās tiesas, Kungs. Mēs griežamies atpakaļ. Kungs, ir daudz tādu māmaļu un vecu cilvēku un jaunu, kuriem ir vajadzīgs šī atgriešanās ceļš. Kungs, pa priekšu mēs atgriezīsimies, lai viņiem būtu ar ko runāt, lai viņiem būtu caur ko saņemt šo mīlestību, jo mēs paši esam aprobežojušies. Jēzus vārdā, es Tev lūdzu, Jēzus vārdā, Svētais Gars, atver tagad katru, kas patiesi to lūdz, kas patiesi to grib, Kungs. Jēzus vārdā, palīdzi paplašināt šīs robežas, paplašināt šīs ietekmes robežas, šīs garīgās ietekmes robežas, paplašināt Jēzus vārdā ar savu jā, lai mūsu jā patiešām ir jā, lai mēs to rīt neaizmirstam vai parīt, kad būs kaut kāda apstākļa, ka
mums tas nepatiks kaut kas. Jēzus vārdā, svētais gars atgādini. Atgādini, Jēzus vārdā, palīdzi mums iet pa šo dzīvi, ka mēs šeit garajā ceļā, ka mēs esam uz šīs zemes, ka mēs nepazaudējam šo ceļu. Kungs, lai mūsu egoistiskais es, lai tas apklusti Jēzus vārdā. Kungs, pārveido mūsu būtību par šo ķēnišķo būtību, par šo ķēnišķo būtību, jo ķēnišķums nav ārīgumā. Ķēnišķums nav ārīgumā, ķēnišķums ir iekšējs. Es tev pateicos, Tēvs, es slavēju par to, ka tu mums to atklāji. Es tev pateicos, Kungs, Kungs, un mēs esam, Kungs, gatavi kalpot šajā pilsētā. Un mēs tev pateicamies par vārdu, ka tu mums esi devis jau pagājušajā gadā. Kungs, no Ezeķieļa grāmatas, ka mums ir jārunāt šo pilsētu, ka šī pilsēta vairāk nav katls, un tās iedzīvotāji vairāk nav gaļa. Es tev pateicos, Tēvs, mēs to pasludinām šodien. Šī pilsēta vairāk nav katls, un tās iedzīvotāji nav gaļa, un to neviens neēdīs un nelietos un nevārīs un nemocīs Jēzus vārdā. Kungs, mēs esam gatavi pabarot šo pilsētu. Mēs barojam to, Kungs. Mēs pabarosim šo pilsētu. Kungs, kā tavus mācus, kā tavus ļaudis Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu mūs ved šai kalpa zonā, šai kalpošanas zonā, lai mēs varētu parādīt, ka mēs mīlam tevi. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam. Tu varenais Dievs un Kungs, ka tu veido šo pasauli caur mums, ka tu joprojām gribi radīt caur mums. Mēs tev pateicamies, Tēvs, un mēs tev šodien sakam Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, ņem mūs, ņem mūs. Mēs tev solamies atdot, atdot savus talantus, atdot savu to, kas viss ir mūsos, ko tu esi ielicis. Kungs, mēs tev pateicamies, lai mūsu bērnu bērni tev kalpo, lai viņu talanti, Kungs, lai viņi kalpo tev. Kungs, palīdzi mums palīdzēt viņam attīstīt šos talantus, ieraudzīt, ieiet tajos, lai viņi nebūtu bailīgi, Kungs, lai viņi būtu drosmīgi, Kungs. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies. Mēs tev slavējam, Kungs, par šo dienu. Mēs tev pateicamies, tev lūdzu, Jēzus vārdā, Svētais Gars. Svētais Gars. Mums ir vajadzīga dziedināšana daudziem. Jēzus vārdā, mēs tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā, lai tavs dziedināšais gars, tavs mīlestības pilnais gars. Kungs, tagad, kad mēs nesīsim tev šos mīlestības pilnos ziedojumus, Kungs, šos upurus, kas ir mīlestības upurs, kas ir upurs, kas parāda, ka es tev mīlu. Jēzus vārdā, Kungs, ar robos sotapo, ko šī sitīja. Svētais, kas palīdz mums noticēt atkal kā bērniem. Atkal kā bērniem, lai Jēzus Kristus vārdā viss šaubas aiziet. Lai šī čūska pazūd, šī šauba čūska. Jēzus vārdā. Svētais, kas palīdz mums palikt šeit dievbērnības stāvoklī. Jo Dievvārds saka, caur Pāvilu, ka dievbērni tie, kas nekurn un nešaubās. Kungs, palīdz mums palikt šeit dievbērnības stāvoklī. Kas nekurn un nešaubās. Kas nekurn un nešaubās. Kungs, palīdz mums. Palīdz, lai šī ticība mūsos paliek. Jēzus vārdā, ka mēs patiesi uzticamies. Ka mēs patiesi uzticamies, ka Dievs dziedina. Par spīti visām diagnozēm. Par spīti visām diagnozēm. Par spīti visām diagnozēm. Svētais gars nonāca. Svētais gars nonāca. Svētais gars pieskaries pie tiem, kas ir dzirdējuši tavu vārdu, kas šodien apņēmušies turpināt atvērt debesis, turpināt sekot tev, kas apņēmušies atgriezties, Kungs pie tevis, lai tavu roku pieskarās. Un Jēzus Kristus vārdā es tev lūdzu, Svētais gars, lai tavs pārdabiskais mīlestības spēks, tavs radības spēks rada no jauna. Rada no jauna. Vienalga, kas tas būtu, vai tas būs uz saites kaut kāds vai skrimšļi, vai mugurkaus, vai kaut kādas diski Jēzus vārdā, lai atjaunojas Jēzus Kristus vārdā, lai ādas struktūra atjaunojas Jēzus Kristus vārdā, lai acu gaišumas, mēs pasunām acu gaišumu acīm Jēzus vārdā, lai iznīk šis tumsa, šis katarakta gars, šis glaukomas gars, lai iznīkst visi šie tārpi, visi šie vēži, visi šīs lietas, lai pazūd Jēzus Kristus vārdā, visi šīs kārpas, lai pazūd, visi šie augoņi, visi, ko tas kungs nav dēsties, lai pazūd. Jo mēs ejam iekšā ticības zonā. Visu var tas, kurš tic. Jēzus vārdā, es tev pateicos, kas tev slavēju. O Svētais gars nonāca par mums. Tu mums esi vajadzīgs. Mēs tev lūdzam Jēzus vārdā. Mēs tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Kungs, lai tas, visi tie nodomi, viss tas, tavs prāts, Kungs, tavas domas par mums, kas ir debesīs, visi tie nodomi, Jēzus vārdā, lai tie nonāk arī šeit pie mums, Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam par šo dienu, mēs tev pateicamies, Jēzus Kristus vārdā. Amen, slava tev, slava tev, Kungs. Svētie, kas mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, parādi mums šodien garā, kādam ir jābūt.